gatavojieties plēfiem, kas sāksies jau nākamajā nedēļā abām komandām. Katrais savus uzdevums šīs dienas spēlē. Jelgavniekiem turpinās cīņa par otro un trešās vietas sadalījumu čempionāta kopvērtējumā ar hokeja klubu Kurbats. Attiecīgi, ja Jelgavnieki šodien uzvar, tad garantēti viņiem ir sava laukuma priekšrocība nākamajā nedēļā pusfinālas sērijā. Nu, ja zaudē, tad, protams, jāstāsā, kā iet Kurbatam paralēlajā spēlē pret hokeja klubu Lido. Skaidrs, ka šajā spēlē Kurbats ir favorīti. Nu, tikmēr Prizmai pēdējā gaita pēdējie divi mēneši bijuši diezgan skaudri. Zaudējumu krietni vairākā uzvaru. Tikai divas uzvaras pēdējās 10 spēlēs, un tās arī pret hokeja klubu Lido. Grūti iet komandai un skaidrs, ka regulārās sezonas pēdējās spēles ir vēl pēdējā iespēja. Atgūt spēles garšu, atgūt pārliecību par saviem spēkiem. Komanda nu pat kā pazaudējusi arī tās otru rezultīvāko spēlētāju Aleksēju Široko, kurš pievienojies Vācijas otrās līgas klubam Dresdens Aisloven. Nu tāpat Riediem Brakmanim komandas uzbrukuma līderim šī pēdējā sezonas otrā puse bijusi krietni sarežģītāka, tomēr piecās spēlēs tikai vieni gūti vārdi. Nu, un, ja sezonas ievadā ilgu laiku viņš bija Latvijas čempionāta rezultīvākais spēlētājs, tad šobrīd jau izslīdējis ārpus rezultīvāko spēlētāju desmitnieka. Nu, un skaidrs tas, ka ar šo spēli desmitniekā viņš neatgrīsīsies. Prizma šodien labākajā sastāvā laukumā no pamata sastāvu spēlētājiem pietrūkst vienīgi Kristapa Liepas. Iepriekšējā spēlē vairāk līderu spēli izlaida. Šodien viņi atgriežas laukumā, tāpat kā vārtos atgriezies Jānis Auziņš. No šo regulāro sezonu viņš būs noslēdzis ar 35 aizdītajām spēlēm. Izlaida tikai iepriekšējo spēli, visās 35 spēlēs jau devies laukumā. Jelgavnieku vārtos redzam viņu pirmo numuru Rihardu Cimermani. No Jelgavniekiem gan šodien bez Rustam Begau, bez komandas uzbrukuma līdera, rezultīvākā spēlētāja. Tāpat komandas rindās šodien nav Raivi Kurņīgina. Tikmēr pirmais metiens pa Cimermaņa vārtiem izdodas viņam apturēt un piespiest šo ripu, un no abas komandas jau veic sastāvu nomaiņas. Laukumā nāk Pečūras virknējums, viņš iemetienā pret Artūru Homjakovu. Pečūra kopā ar Kristapu Riekstiņu, Patriku Marcinkēviču. Šobrīd vienā maiņā izdodas uzvarēt iemetienu, apsīts ar rīpu, piespēle uz aizvārti. Tur gan pirmie pie rīpas Jelgavnieka aizsarga. Marcinkēvišo patraucēja Jelgavniekiem izraidīt rīpu ārpus zonas, taču Jelgavnieki to paveic par spīti. Tam šeit kļūdās Auziņš vārtos. Homjakovs ātri centās nogādāt rīpu uz vārtu priekšu. Pie vārdu stabiņu bloķē ripu kāds no Prizmas uzbrucējiem. Tikmēr Kristaps Riekstiņš tiek garām aizsargam. Nepaspēja savaldīt ripu, lai vēl apdraudētu Cimermaņa sargātos vārdus. Nogāst Marcinkēviču, tiesneša roka nav pacelta. Marcinkēvičs pietur ripu, atspēlā atpakaļ Riekstiņam uz laukumu stūri. Izspēlas vārdu priekš, tur viens atstāts Sergejs Pečūra, taču arī šoreiz Cimermans piespiež ripu. Un spēle līdz ar to apturēt. Nu, pagrūstās vēl vārdu priekšā Patriks Marcinkēvičs ar augumā krietni ražināko Krišu Grundmani. Redzam, abi spēlētāji arī vēl aprunājas savā starpā. Jā, nu, interesanta sezona. Mums pēc būtības jau ar vienu kā ir aiz muguras. Skaidrs, ka interesantākās cīņas mums tikai priekšā plēvi sāks nākamā nedēļa. Jau otra diena pirmā spēle. Pirmā spēle Zemgales un Kurbada sērijā. Nu redzēsim, kurā laukumā šī spēle notiks. Tikmēr 6. martā, trešdien, otrā pusfinālā Mogo. Pirmajā spēlē tiksies ar Rīgas Prizmu Mogo ledushallē. Nu, Mogo jau kārtējo reizi izcīna regulārās sezonas uzvarētājas titulu. Nu, tiesa, līdz šim tikai vienreiz komanda izcīnījusi Latvijas čempions titulu. Skaidrs, ka šo zonu visām četrām komandām, kas ir iekļuvušas pusfinālos, ambīcijas ir tikai viena. Latvijas čempionāts zelts. Tikmēr šobrīd Prizma mēģina doties uz priekšu, neizdodas īsti piespēle, pārtver to Matīs Galažis. Un no jau uz priekšu dodas Ēriks Žohovs. No aptur viņu nalkuma neitrālajā daļā. Neko tālu netiek arī Žohovs. Gana mierīgs spēles ievads pagaidām. No vien divi mēģinājumi apdraudēt Cimermaņa sargātos vārdus. Arī tie nebija tie bīstamākie. Jānis Auziņš pagaidām īsti bez darba. Nenoliedzam rības kontrolas spēles ievadā. Krieni lielākā mērā pieder laukums saimniekiem. Širokovs iegūst rīpu. Nu, mēģināja to raidīt vārtu virzienā, tā tika bloķēta. Tikmēr Bisinieks notur vēl ripu zonā, atgūst ripu Jelgavnieku Dolguškins.
Un tiek apsakas Dolguškins, bisnieks ar ripa izcil piespēlu ripa vārtos. 1-0. 1-0 atklājuma mača rezultātu Armands Bērziņš periodu 4. Minūtē. Nu, un Armandam Bērziņam sestie vārti. Sestie vārti šajā sezonā. Skaista bisenieka piespēle. Labi prīzmas uzbrukums darbojās pretinieku zonā. Atņēma ripu Daņīlam Dolguškinam. Ēriks bisenieks. Un tad jau šķērsām piespēle gar vārtu priekšu un vārtu augšajā stūrī. Ripu raida Armands Bērziņš. Jā, nu veiksmīgi. Veiksmīgi spēles iedās savu iespēju izmanto prizmas hokejisti. Iegūst šo jau ļoti agro vadību pašā mārķa ievadā. Tikmēr Kriss apsīts ar ripu. Un vēlreiz Armands Bērziņš tikko gūs vārdus. Nevarētu teikt, ka šajā sezonā viņam vārdu būtu īpaši daudz. Tikai šie bija tikai sestie vārti viņam. Galu galā nav arī viņš komandas rezultīvāko spēlētāju pieciniekā. Taču nenoliedzam dod savu vārtu komandas kopējiem panākumiem. Apsīts pa gājus raidri pārpus savas aizsardzības zonas. Tā jau Cimermaņa vārtu priekšā. Tur Rosinskis ar ripu piespēlē gar apmalgu. Ogorodņikovs kļūdās apsīšu metienu atvairi Cimermanis. Jā, no Artjomam Ogorodņikovam šī jubilejas spēle, 300. Spēle Latvijas čempionātā. Līdz šim viņa karjerā šajā laikā 204 rezultivitātes punktus guvis. Līdz ar ko arī nu jau ļoti čempionāts starp aktīviem spēlētājiem. Starp aktīviem spēlētājiem nu ir vien kādi aptuveni 5 spēlētāji, kas ir pārsnieguši 300 spēļu robežu. Un tagad viņu vidū arī Artjoms Ogorodņikovs. Tikmēr Jelgavnieki pretinieku zonā pirmo reizi šajā spēlē pietur rīpa. Ar to Ričards Bernhards laukumu stūri atspēlē aizsargam. Nu tā vairāk piespēle uz vārtu priekšu vai arī neizdevies metiens. Misjus cīnās vēl par rīpu un visbeidzot Pečura atgūst rīpu prizmai. Neizdodas gan raidīt ārpus zonas, vēlreiz Bernhards izspēlas vārtu priekš. Bloķēta rīpa Misjus pacīnās vēl šeit brīstam epizodu. Bernhardam neizdodas metiens no vārtu priekšas. Dolguškina uzmetens no zilās līnijas tiek bloķēts. Rīpa paliek laukumā un atgūst to prizmas spēlētāju. Vienkārši raidīt to prom pāri visam laukumam. Pārmetiens nebūs, nešķērsoja rīpu gala līniju. Jā, labs uzbrukums arī Jelgavnieku izpildījumā. Skairs, ka Jelgavniekiem arī šobrīd jau jāmeklē ceļi, kā cīnīties par neizšķirtu šajā cīņā. Nenoliedzam spēles ievadā, bet prizma izskatījās labāk. Miks Komols ar ripu. Ievad to laukumu stūrī. Un Miks Komols pats arī to atgūst. Šeit izspēles vārtu priekš, ripu bloķēta, ripu Smirnovs atspēlē to bisniekam. Bisnieks vēlreiz āk un pielabo ripu lidojumu virzienu Miks Komols. Labi, vēl viena laba izdevība prizmai pēc bisnieka metiena no zilās līnijas. Pielabo ripu lidojumu virzienu Miks Komols. Ripu trāpa Richardam Cimermanim. No Cimermans, ja iepriekšās sezonas Cimermans un Petkus dalīja spēles laiku Jelgavnieku vārtos, tad šajā sezonā Cimermans tomēr ir izvirzījies pa komandas nomināli pirmo vārtsargu. Šie viņam 22. Spēles sezonā un vidēji 92,4% pretinieku metienu līdz šim atvairījis. Nu, Jāņa Auziņa statistika pat nav tik augsta. Jāņa Auziņam vien 92% atvairītu metienu šajā sezonā. Ties pēc vidēja spēle atvairīto metienu statistikas līderis Latvijas čempionātā šobrīd Renārs Kazanovs. Skaidrs gan, ka šīs dienas pēdējās spēles no šo secību vēl var pamainīt. Tikmēr vēlreiz iegūst rīpa prizma pretinieku zonā. Boris Besmertnijs piespēlē to gar aizvārtu, tur gan neviena adresāta nav. Jā, nu, Boris Besmertnijs gados jauns Krievijas leģionārs. Viens savu otro spēli prizmas sastāvā aizvada šajā sezonā. Debitēja Latvijas čempionātā viņš iepriekšējā spēlē visu sezonu. Atradās prizmas pieteikumā, taču tās lielāko daļu pavadīja jaunatnes attīstības hokeja līgā. Miks Līpsbergs pārtver Cimermaņa piespēli. Līpsbergs ar rīpu. Neizdodas pagalam, neizdodas metiens Nikolām un Balgalim no zilās līnijas notur. Iedzen rīpu dziļāk zonā, nu jau Armands Bērziņš.
Nu, visbeidzot, Jelgavnieki arī pārķums Ogorodņikovs var veidot. Var doties uz priekšu, ievad ripu zonā. Pretniekam uz nūjas, tur gan ātri pārtvar ripu Vladislavs Ādeļsons. Tikpat ātri ripu atgūst prizmas kapteins Edijs Brahmans, kurš šobrīd arī ar to dodas uz priekšu. Brahmans jau pretnieku zonā. Metiens garām vārtiem. Garām vārtiem medī Brahmaņa metiens. Jāskaidrs, ka arī viņam būtu svarīgi vēl pirms plēfiem sajust atgūtu vārtu gūšanas garšu. Tomēr tikai viena vārta piecās spēlēs, neviena rezultīva piespēle. Brahmans ar spēku paņēmienu, taču tas nepalīdz atgūt ripu. Vladislavs Adeļsons jau pretnieku zonā. Metiens tiek bloķēts. Un jau atgūst ripu vēlreiz prizma pečūra. Tāls uzmetiens pa Cimermaņa vārtiem un ripa pie Richarda Cimermaņa mainās abu komandu spēlētāji. Nav apmierināts ar tiesnešu lēmumu prizmas galvenais treneris Ēriks Miļūns. Tikmēr iemetiens Jelgavnieku aizsardzības zonā pečūra ar Homjakovu vēlreiz tieks iemetienu aplī. Širokovs notur ripu zonā, ātri nogādā to uz vārtu priekšu vārtu priekšā. Vēl mēģināja Kristaps Rieksniņš labot ripu lidojumu virzienu. Bisnieks mēģina atkārtot to pašu Marcinkēvičs. Piespēle Rieksniņam, Rieksniņš aiz vārtiem izspēl uz vārtu priekšu. Un nu, nepareizais nūjas satvēriens šajā epizodē Sergejam Pečuram. Ja turāt viņš nūjas otru pusi, būtu varējis izdarīt metienu pa vārtiem. Turpina agresīvi doties uz priekšu prizmas spēlētāji, nu nenoliedzam. Pirmā perioda pirmajā pusē visnotaļ pārliecinoši izstāsts prizmas hokejisti, un tikmēr sešu laukumu spēlētāji. Fiksēts Zemgales sastāvā izlec uz ledus Krīžs Grundmans, kuram par nelaimu uzreiz bloķēja viņš ripu. Un līdz ar to fiksēts skaitliskā sastāva pārkāpums Zemgalē, nevajadzīgs sots šīs dienas spēles viesiem un pirmā iespēja prizmai spēlēt skaitliskajā vairākumā. Ko visbeidzot, Julians Miksius būs tas, kurš izcietīs šo divu minūšu sodu. Tikmēr prizmas rindās Miks Līdzbergs, Armands Bērziņš un Ēriks Bisenieks kopā ar Brahmani. Gatavi uzsākt skaitlisko vairākumu, kā piektais spēlētājs ierast. Nu, viens no Latvijas čempionāta rezultīvākajiem aizsargiem Maksims Širokovs. Tikmēr ar ripu Grundmans mierīgi to raida pāri visam laukumam. Nu jau Širokovs piespēlē ripu Līpsbergam, atpakaļ Širokovam uzsāks no savas aizsardzības zonas uzbrukuma laukuma saimnieki. Līpsbergs ievada ripu zonā, piespēlē graizvārdu pie ripas Brahmanis. Un pārtvar Ivans Ripčiks pret uzbrukumā skaitliskajā mazākumā. Žohovs apsludo vārtus. Nu, un šeit jau glābi savus komandas vārdus Jānis Sauziņš. Kas par iespēju skaitliskajā mazākumā Jelgavniekiem? Žohovs atspēla Grundmanim uz zilo līniju. Grundmanis nu un šeit kļūdu saspēlē ar ripu Gelažs. Vienkārši ieraidīs to pretinieku zonā. Tieši tā nomainās abu komandas sastāvu. Tikmēr ripa nepaspēja Jauziņš to apstādināt aiz savas komandas vārtiem. Līdz ar ko Jelgavnieki vēlreiz var to raidīt aiz prizmas vārtiem. Minūte palikusi skaitliskajā vairākumā, ko spēlēt prizmai. Miezis izcīna ripu pretinieku zonā. Nu, netiek pats līdz meitienam, taču jebkurā gadījumā labi pietur vēl pāris sekundes ripu pretnieku zonā. Dzirdam Jelgavnieku līdzstājai atbalstu. Šodien viņi ar speciāli norīkotu autobusu devušies līdz savai komandai izbraukuma spēlē. Nu, skairs, ka arī fani jāiesildi pirms plēfiem, jānodrošina viņiem šīs iespējas nokļūt spēlēm. Marcin Keidžs piespēl gar apmalu bez adresāta. Apsīts paspēja nonākt līdz ripai. Un nenotur prizmu to zonā arī šoreiz, tikai 20 sekundes palicis, ko spēlēt vairākumā. Apsīts pret Kristapu Jākabsonu, agresīvi nospēlē Krists Apsīts. Skaists spēka paņēmiens. Jā, Jelgavnieku fani nav apmierināti ar šo epizodu. Uz noteikumu robežu bija šis Krista Apsīša spēka paņēmiens. Tikmēr pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā atgriežas laukumā Julians Misius un abas komandas vienādos sastāvos. Artjums Ogorodņikovs ar ripu. Laba piespēle neizdodas tos ar ripu savaldīt Daņielam Dolguškinam.
Un cīņa pie Jelgavnieka soliņa. Kļūdās Jelgavnieka, atdod vēlreiz ripu pretniekiem. Niklaus Balgavs uzbrukums Mailēnu. Un šeit kļūdās arī Kriš Grunmans aizsardzībā. Maz trūka, lai Niklaus Balgavs varētu uztvert ripu, apdraudēt pretnieku vārdus. Ar rīpu jau Andrejs Smirnovs. Arī viens no pieredzējušākiem spēlētājiem šajā laukumā. Grīnberga metiens garām vārtiem. Freimans ar to ātri izspēlis vārtu priekš. Nepaspēja arī pielabot apvelbaums. No šeit cauri. Jā, vēl viens mēģinājums. Izspēlēt ripu uz vārtu priekš. Atraduši prizmu vārtu gūšanas atslēgu. Piespēles gar pašu vārtu priekš. Skairis, ka tās nodrošināt vēl pie tam precīzes nav tik viegli. Tikmēr jau paralēli mainās piektie spēlētāji prizmē. Šobrīd paspējas Ēriks Bisnieks pie ripas izlecis no komandas rezervistu soliņa. Freimans jau ilgstošu laiku iespiest savā aizsardzības zonā. Zemgales hokejs tieši šobrīd jau kādu laiku arī bez bīstamākiem metieniem pa Cimermaņa sargātajiem vārtiem. Un visbeidzot iegūst ripu Jelgavnieki. Rudolfs Prūss iepriekšējā spēlē atzīmējies ar hat-trick. Neko tālu uzbrukumā gan netiek. Vismaz šajā epizodē. Mazākā 10 minūtes palicis, ko spēlēt. Maču pirmajā periodā rezultāts 1-0 prizmas labā. Bernhards ievada ripu zonā, ar to Julians Misjus. Misjus centās izspēlēt ripu tālāk Artūram Homjakovam. Tas šajā epizodē neizdevās. Jelgavnieki ripu saglabā Homjakovs. Pats vadās metiens. Ripa garām vārtiem lido. Šeit vēl galāžas izspēlē ripus pašu vārtu priekšu. Nu, neliela pagrūstīšanās vārtu priekšā. Taču jebkurā gadījumā vēl viena laba izdevība arī Jelgavniekiem atklāt savu maču rezultātu atklāt. Visbeidzot pārspēt auziņu sargātos vārdus šajā epizodē. Tas viņiem neizdodas. Kohovs ar Eriko Zolapu. Zolapu lielu daļu šīs sezonas pavadīja Norvēģijā. Tagad atgriezies Jelgavnieku rindās savā Latvijas čempionāta ierastākajā pieraksta klubā Ripčiks. Cīņa pietuvās laukuma apmals pretniekām laukumā Brahmaņa virknējums. Atgriež ripu zonā Jelgavnieki. Tikmēr paralēli jau sāk nomaiņu. Apsīts ar ripu, ievadīs uzbrukumu prizmai. Bērziņš ripu neuztver. Juris Bērziņš piespēl pretniekam uz nūjas lāpstiņas. Un jau Māris Miesis pirmais pie ripas. Pietur to aiz pretnieku vārtiem. Labi pacīnās Māris Miesis, saglabā ripas kontroli. Piespēl grāpumā Lozolapam. Lozolapu tālāk partnerim. Fevku Tistovs, komandas kapteins. Metiens ripu pie Jāņa Auziņa. Jā, Valentīns Fevku Tistovs jau trešo sezonu. Pilda hokeja klubu Zemgale kapteiņu funkcijas. No bez viņa ilgāku laiku kapteiņa amplua Latvijas čempionāta komandās ir vien Tomas Blūks, kurš jau sesto sezonu ir hokeja kluba Kurbats kapteins. Jau kopš pirmās Kurbat debijas sezonas Latvijas čempionātā. Tikmēr Mišķus centās izpēlēt ripu Fevku Tistovam. Tas neizdevās. Jelgavnieku notur ripu zonā uzmetiens no zilās līnijas pa vārtiem. Un ripa atstāja laukumu, vienmetienam laukumu neitrālajā daļā vajadzētu sekot. Tieši tā paspēja vēl Jelgavnieku hokejists mēģināt bloķēt šo ripu. Tas viņam neizdevās. Ripu viņš aizskārt, taču ripa jebkurā gadījumā atstāja laukumu. 7 minūtes līdz pirmā perioda beigām. Un pēdējās minūtēs arvien agresīvāk kļūst arī Jelgavnieku mēģinājumi. Jelgavnieku uzbrukumu pretinieku zonā. Sergejs Pečūri iegūst ripu, lauž uz pretinieku zonu. Metiens viņam neizdodas, taču Cimermanim ripu jāpiespiež. Jā, turpat jau gatavs cīnīties par atlaikušo ripu. Bija Kristaps Riekstiņš vārtu priekšā. Paliek laukumā šis pats virknējums abām komandām. Pečūri kopā ar Riekstiņu un Marcinkēviču prizmai ar pirmo aizsargu pāri Bisenieku un Širokovu. Jā, nu ilgu laiku šo sezonu. Ierasti maksimum šī bīstam epizoda Riekstiņam labs metiens vārtu augšajā stūrī. Ilgāku laiku šajā sezonā redzējām Maksimu Širokovu spēlējot vienā aizsargu pāri ar gados jauniem aizsargiem. Ilgu laiku tas bija Rihards Ķuzis, vēlāk arī citi.
gados jaunie aizsargi, taču pēdējās spēlēs sezonas otrajā pusē atrast vietu sastāvā pieredzējušam Ērikam Bisiniekam, kuram labs metiens no zilās līnijas, tvērto cimdā Rihards Cimermans, nu un Bisiniekam ir jau rezultīvu piespēles šīs dienas spēlē. Jā, no Ērikam Bisiniekam 310. Spēle Latvijas čempionātā. Lielāko daļu savas karjeras spēlēs viņš kā uzbrucējs, taču šobrīd iesaistījies Prizmas aktīvajā pamatsastāvā kopā vienā pārī Maksim Širokov. Jau aizsarga amplua. Jelgavnieka rīpa neizdodas, nesaprotas savā starpā, līdz ar to var vēlreiz Prizma aizvadīt rīpais pretinieku sargātajiem vārtiem. Gelāžis pietur rīpa aiz Jelgavnieku vārtiem, ievadījis uzbrukumu tālu piespēles priekšu. Un Jānis Auziņš ar rīpu saglabā to spēlē. Jā, nu uzmanīgi spēlē abas komandas. Cieši spēlē, jo laukuma neitrālajā daļā pārtver pretinieku piespēles. Nenoliedzam spēles gaita jau kļuvusi krietni līdzīgāka nekā tā bija spēles ievadā, kad Prizmai nu tomēr bija pārsvars. Jākapsons ar rīpu piespēlē to Dolgūškinam, kurš to atspēlē atpakaļ Jākapsonam. Nu šeit pārmetienam vajadzētu sakot tieši tā. Fiksēts pārmetiens lopums centra līnijas, kāds no Jelgavnieku uzbrucējiem pieskārās rīpai. Un tad neskārt tā lidoja pāri visam laukumam. Atgriezīsies spēle Jelgavnieku aizsardzības zonā. Armanda Bērziņa virknējums laukumā Prizmā, viņš kopā ar Grīnbergu un Miku Lībsbergu. Atvainojiet Eidiju Brahmani un Miku Lībsbergu. Iemetienā pārāk viesi. Dolgūškins grāpmali un rīpa ārpus laukuma, taču pieskārās. Vai nu aiz borta aizķērās vai kāds no Prizmas spēlētājiem pieskārās rīpai, taču jebkurā gadījumā 2 minūšu sots par spēles laiku vilcināšanu šajā epizodē nesakos. Skaidrs, ka nevar atļauties noraidīties Jelgavnieki. Vienu noraidījumu šīs dienas spēlē muļķīgi jau nopelnīja par skaitliskā sastāvu pārkāpumu. Nu, šobrīd par matu tiesu izvairījās no vēl viena. Tikmēr Brahmans ar rīpu atspēlē to Ērikam Bisiniekam. Bisinieks izspēlē uz vārdu priekš, turpat atpakaļ bieks Maksimum Širokovam. Labi pacīnās Ēriks Bisinieks, neitralizē pretinieku uzbrukumu, jo laukuma neitrālajā daļā Brahmans ievada rīpu zonā. Armands Bērziņš piespēlē tālāk Brahmanim, Brahmans laukuma stūrī. Nu, ko mazākā 5 minūtes palicis, ko spēlēt maču pirmajā periodā. Vēl viens pārmetiens vēlreiz atgriezīsies spēles Zemgales aizsardzības zonā. Jā, un ja par spēles minēja, ka 10 spēlēs aizdītījās Prizmai, tikai divus uzvaras, tad Jelgavniekiem gan šī statistika krietni iepriecinošāka. Viņiem 10 spēlēs 6 uzvaras, šobrīd svinējuši jau 2 uzvaras pēc kārtas, nu un kas būtiski iepriekšējā spēlē ar 5-3 izdevās viņiem pārspēt Kurbadu, savu šī gada pusfināla pretinieku. Nenoliedzami, guru sarežģīts pretinieks Zemgalē, divkārtējie Latvijas čempioni. Un galu galā pērnajā sezonā finālsērijā Jelgavnieki Kurbadam piekāpās sērijā ar 0-4. Skaidrs, ka šajā sezonā krietni lielākas cerības Jelgavniekiem ir aizķerties sērijā un pacīnīties par vietu otro gadu Latvijas čempionāta finālsērijā. Pērn pirmo reizi komandas pastāvēšanas vēsturē izdevās Jelgavniekiem iekļūt finālā. Iepriekš augstākie sasniegtie punkti bija pāris pusfināli. Nenoliedzam, abas pusfinālās sērijas būs ļoti saistošas. Šobrīd prognozēt to iznākumu ir vēl krietni pārāk. Tikmēr Niklaus Balgalis ar rīpu ievadīja viņš sezonu tieši Jelgavnieku sastāvā, taču Jelgavniekiem nu, gana daudz aizsargu, gan daudz līdzīgu aizsargu komandas pieteikumā. Līdz ar to savu vietu komandas sastāvā Balgalis īsti tā arī līdz galam neizcīnīja. Un pirms no nepilniem 2 mēnešiem pievienojās Prizmai, kur jau krietni lielāku spēles laiku ir izpelnījies komandas sastāvā.
tikmēr iemetiens prizmas aizsardzības zonā iemetienā Vladislavs Adaļsons pret Armandu Bērziņu. Šeit patraucē līniju tiesnes Sogorodņikovam metienam arī Padeļsons. Pietur to aiz pretnieku vārtiem. Atspēle zilo līniju Rosinskim. Rosinskis uzmeties vārtu priekšā. Pielbova Ripkri Ēriks Žohovs. Rudolfs Prūsis. Tas bija ne Žohovs, Prūsis ar Ripu. Labi piespēle Galažim. Galaža metiens. Laba epizode. Jelgavnieku izpildījumā tur vēl vārtu priekšā cīnījās par Ripu Adeļsons. Izslidojis no vārtiem bija Auziņš. Taču izdodas Auziņam šo Ripu tvert. Vēl viens iemetiens. Prizmas aizsardzības zonā. Šobrīd nāk laukumā Artūrs Homjakovs kopā ar Misius un Richardu Benhardu. Jākapsons piespēle gar apmala, Rīpa aiz vārtiem Misius centās to nogādā līdz Berhardam. Berhards iegūst Rīpa izspēles vārtu priekš, tur neviena no partneriem nav. Tāls uzmetiens pa Cimermeņa sargātajiem vārtiem. Un var aizskriet pretuzbrukumā. Ričards Berhards neiesniec līdz Ripai. Šeit zifiksēta zona. Jāni pēdējās minūtēs nedaudz atklātāks hokejs kļūst nenolīdzam Zemgalu. Vēlreiz ar jaunu iniciatīvu dodas uz priekš. Galu galā ar cerību vēl paspēt. Pirmajā periodā panākt neizšķirt, doties uz ģērtēm jau labākā noskaņojumā. Jau ar citu spēles plānu otrajai trešdaļai. Iemetiens laukuma neitrālajā daļā. Beizaks pret Homjakovu. Iegūst Jākapsons, Ripa ieraito pretnieku zonā, tā aiz Auziņa vārtiem. Širokovs būs pirmais pie Ripas. Un labi notur Ripu zonā. Jelgavnieku aizsargs izspēles vārtu priekš Berhardam. Izcila izdevība gūt vārtus, atvēr šo metienu. Jānis Auziņš prizmas vārtos. Affelbaums jau uzbrukums mailē, pats met Ripu pie Cimermaņa simdā. No šeit pagrūstās vārtu priekšā Kristaps Jākapsons, Edgars Beizaks. Ja, līdz ar svilpu tur no vārtu priekšā aizgrūda Jākapsons prom Artūru Affelbaumu. Ar šo epizodu Beizaks nebija mierā. Pagaidām pirmajās 20 minūtēs tiešām saistoši spēle labu komandu starpā. Līdzīga cīņa. Un pagaidām rezultāts tikai 1-0. Prizmas labā Bērziņš Brakmans Lībsbergs laukumā. Prizmai aizsardzībā apsīts. Un Jūris Bērziņš. Izdodas izcīnīt Rīpa, Brakmaņa metiens, Rīpa cimdā Cimermanim, saglabājuši to spēlē. Nevēlējās vēl vienu iemetienu savā aizsardzības zonā. Pēdējās divas minūtes pirmajā periodā sākas tieši šobrīd. Galažs piespēlēt priekš Rīpčikam, Rīpčiks Rīpa neuztver, taču ātrumā pretinieku aizsarga pārspēja. Ēriks Žohovs paspēja pirmais līdz Rīpai. Atcerēsimies ievadīju šo sezonu Ēriks Žohovs. Ziemeļamerikā tad pievienojās Kurbdam un visbeidzot nonācis Zemgales sastāvā, ļoti rezultīvs jelgavnieku rindās. Un šajā sezonā Žohovam 15 spēlēs, 13 punkti. No to starp Kurbad rindās tikai 7 spēlēs pamanījās doties laukumā. Vietu komandas sastāvā īstāri neizcīnī. Tikmēr pietur Rip pretnieku zonā jelgavnieku uzolap piespēles stūru Žohovam. Ripčiks Žohovam. Nu, tie kādu bruņot Žohovs no Rips. Nu, šeit pēc svilpes nospēlē prizmas spēlētājs. Sots netiek fiksēts. Nu, saķēries viņš bija Jūri Bērziņu. Nenoliedzam šeit 2 minūtes sots par bloķēšanu. Varēja piespriest. Tikmēr Jelgavnieks savā aizsardzības zonā vēlreiz ātri atgūst Ripu. Ievada uzbrukuma zonā Misius pēdējā minūte. Un norāvis metiens Feukt Istvam, trāpa viņš pa kāju pretinieku uzbrucējiem pēc čūram. Pēdējā minūte pirmajā periodā pēdējās iespējas Jelgavniekiem atgūt vārtu, atgūt zaudētos vārtus. Misius laukums stūrī cīnās par Ripu, saglabā Ripus kontroli, piespēle Miezim. Miezis pret Balgalvu, agrākie komandas biedri šobrīd viens pret otru. Un atgūst Ripu prizmu, rāda ārpa zonas to Marcinkēviču. Vēl var paspēt vienu uzbrukumu veikt. Jelgavnieki, Auziņš saglabās Ripu spēlē, tieši tā. Izvairās viņš no iemetienu un Galažs iegūst Ripu metiens. Bloķē to ar kāju pašaizliedzīgi Niklaus Balgalvis. Freimans, raidri pārpa zonas un jau pēdējās sekundes pirmajā periodā. Labi parādas apliecina sevi uzbrukumā Jelgavnieku hokejs. Tikmēr
Līdz ar svilpi vēl iespēja Ogorodņikovam, taču pirmais periods noslēdus un noslēdus ar rezultātu 1-0 Prizmas labā. Daudz iespēja abām komandām, taču vienīgos vārdus pašā spēles ievadā guva Armands Bērziņš pēc elegants Ērika Bisinieka piespēles. Nu ko, pēc pirmā perioda laukuma saimnieki vadībā un skairs, ka otrajā trežuļā tikpat intensīvi jelgavnieki turpinās meklēt vārdus. Tad arī tikamies. 18-19. Gada sezonas izskaņu sasniedz viņš šo slieksni. Tikmēr spēle atsākusies. Jā, nu pirmā perioda otrajā pusē redzējām agresīvus centienus, aktīvus centienus viesu izpildījumā doties uz priekšu, tie ar panākumiem nevainagojās. Tad skairs, ka jāmēģina jelgavniekiem spēlēt jau uzņemto ierasto spēli pirmā perioda otrajā pusē. Galu galā vairākas reizes ļoti tu. Viņi bija vārtu gūmam. Šobrīd tālu piespēles priekš pārtvarto Maksims Širokovs, arī pie Lībsbergs. Un Edijs Brahmans izdara metienu, tas bloķēts arī pārpus laukuma. Iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā, abas komandas maina sastāvs. Tomēr jau 33 sekundes uz laukumu bija pavadījuši abu komandu pirmie virknējumi. Pečūra Marcinkēviča riekstiņš laukumā Prizmai. Skairs, ka abām šīm play-off komandām arī otrās uzbrucēja maiņas ir gan spēcīgas, gan iespaidīgas. Riekstiņš iegūst rīpu, atspēlis zilo līniju. Apsīš uzmetiens, piespēlis vārtiem. Marcinkēviča mēģināja vēl to izspēlēt uz vārtu priekš Riekstiņam. Pečūra cīņā par rīpu, par diviem pretspēlētājiem izdodas Pečūram iegūt rīpu. Atspēle Bērziņam, Bērziņa metiens bloķēts, bloķē to Ričards Bernhards un nu jau jelgavnieki var doties uz priekšu. Prasīja Auziņš zonu šajā epizodē, tā fiksēta netika. Jebkurā gadījumā Parīzmā ātri atgūst ripu pēc šūra. Nu un pīstams uzmetiens neredzēja metienu Richards Zimmermans un vien pēdējā brīdī paspēja pārkārtoties vārtos ar kājasargu atvairīt šo metienu no laukuma neitrālās daļas. Miks Komovs par Tēriku Žohovu iemetienā. Turpina abas komandas cīņa par ripu izdodas to izcīni Komola mātas. Viņa uzmetiens ar nuisnē ar to pusi tēmē. Viņš tuvajā vārdu augšajā stūrī. Trāpīja vārdu konstrukciju. Ripu jau pie Auziņa. Saguba Auziņš ripu spēlē. Freimans tālu piespēles priekš. Neizdodas pirmajā brīdī uztvert ripu Komolam. Šobrīd jāturpina viņam cīņa par to. Un atdod viņš iniciatīvu Rinaldam Rosinskim. Rosinska piespēle bez adresāta, izslīd cauri visam laukumam. Un jau Ēriks Ozola izcīna ripu pretnieku zonā, atspēle Rosinskim. Rosinskis piespēlē partnerim, neuztver ripu Žohovs. Taču to iegūst Ēriks Ozola piespēle grapmalu uz tālo laukumu stūru. Tur neviena no komandas biedriem nav spēku paņēmiens. Un pazaudē ripas kontroli. Labi iespēja Prizmai aizskrie pretsbrukumā. Sāns Grimbergs uzbrukuma smailē. Bloķē viņa piespēle Jākupsons. Nu jau Dolguškins ar ripu. Nu tieši viņa kļūda. Pirmajā periodā maksāja komandai vārdus, taču viņš aizved komandu šobrīd pretsbrukumā. Dolguškina metiens atvēra šo ripu Auziņš. Neapmierināts, protams, Dolguškins. Trīs pret vienu vārdsargu izgāja jelgavnieku hokejisti. Dolgoškins izvēlējās mest pats, nu iespējams vēl varēja piespēlēt šajā epizodē. Visticamāk atpakaļ. Jebkurā gadījumā labi iespēja Zemgales hokejistiem. Otrās trešdaļas ceturtajā minūtē. Nenoliedzam lēnām un pamazām tuvojas jelgavnieki pirmajiem vārtiem šīs dienas spēlē. Nu un šobrīd Jānis Auziņš, kuram šobrīd palīdz komandas biedrs sakārtot ekipēm, ir arī galvenais iemesls, kas tur Prizmu šajā spēlē, kas tur viņus vadībā. Nu, ko Auziņš gatavs atsākt spēli, tas nozīmē, ka spēle arī var atsākties. Prūss pret Beizaku iemetienā izdodas jelgavniekiem iegūt rīpu Ogorodņikovs piespēle Adeļsonam. Prūss jau aiz vārtiem labi augumā cīnās Maksims Širokovs. Izmisīgi jelgavnieki turpina cīņu par ripu, saglabā tās kontrola Adeļsons aiz vārtiem pietur ripu.
Labi pietur ripu, viņš Ērikam Bisniekam maz izredz viņam to atņem, taču šeit nelielu kļūdu saspēlē, ātrā Adelsons ripu atgūst, pats sev centās izspēlēt ripu uz vārtu priekšu, līdz metienam tā arī netika, nu jau Artūrs Afelbaums ievada ripu aiz Cimermaņa sargātajiem vārtiem, spēku paņēmiens pret Grunmani, izdodas Prizmai ripus kontroles saglabāt, Širokovs uz zilās līnijas, piespēles vārtu priekšu bloķē to Dolu Guškins. Ātri laukuma saimnieki atgūst ripu. Atgriež laukumā pirmā maiņa, Redīvi Brahmani, Galgalī. Tā piespēga gar apmalu, bez adresāta nonāk ripu pie Grunmaņa, taču Grunmans ripu pazaudē Lībsdarga metiens. Ripu spēlē, labi izdevība Lībsdargam būtu vārtus, viņš piespēlē ripu šobrīd aizsargam, apsīts atpakaļ Lībsdargam. Un šeit jau kļūda. Kļūda saspēlē. Juris Bērziņš gan pirmais aizsardzībā pie ripas. Jā, piespiež Jelgavnieku kļūdīties saspēlē savā aizsardzības zonā Prizmas hokejistus. Un šobrīd jau var pacīnīties par ripas kontroli, to gan viņi neiegūst. Var doties vēlreiz uz priekšu Prizmas pirmā maiņa. Brakmans ievada ripu zonā, tur viņu sagaida uzreiz divi spēlētāji. Lībsbergs nesavalda ripu, vēlreiz ar to Zemgala. Ēriks Ozola pievada ripu zonā, mēģinā izdarīt metienu, tas tika bloķēts. Nu šeit ar spēku paņēmien centās pretnieku aizsargu apturēt. Apturēt Richards Bernhards, Prizma ripu atgūst, Lībsbergs joprojām laukumā, kopā ar Ediju Brakmanu. Brakmans un neizdodas piespēli Lībsbergam uz vārdu priekšu, to bloķē Mārtiņš Mežulis, Matīs Galažs, atvenojiet, Ripčiks uzbrukumu smailē, labi piespēli partnerim, vēl vien piespēles tukšiem vārtiem, nav neizdodas metiens šajā epizodē Rinaldam Rusinskim, pieslēdzies viņš bija uzbrukumam. Šobrīd tālu nāks izlidot Rihardam Cimermanim no vārtiem viens. Patriks Marcinkēvičs pretinieku rindās devās pēc rīpas. Nepaspēja atgriezties Jelgavnieku aizsargi. Rusinskis piespēl grapmā. Ārpus Jelgavnieku aizsardzības zonas rīpa. Pečūra. Nav nesasniedz veiksmīgi rīpa partneri. Taču no jau Marcinkēvičs notur rīpa zonā. Marcinkēvičs ar ripu gan skaļš, viesu līdzutēju atbalsts, tikmēr liels laba izdevība. Laba izdevība Prizmai līdz metienam, tā arī viņš šajā epizodē tomēr neizspēlē. Neizspēlē šo ripu, steidz nomainīties abu komandu virknējumi. Uzmanīgi jāspēlē savā aizsardzības zonā. Kas par izdevību pacelt tiesnešu roku? Par sitiem pretiniekam un nūju, taču bolīts netiek nozīmēts. 2 minūšu sots Prizmai. Kaspar kļūdu savā aizsardzības zonā Prizmai uzdāveni. Viņa izdevīja izcilu izdevību un šajā epizodē nekas cits neatliek Prizmai, kā nopelnīt 2 minūšu sodu. Pirmais vairākums Jelgavniekiem šajā spēlē un Maksims Širokovs. Prizmas komandas vadošais aizsargs nevarēs savai komandai palīdzēt Skaldiskajā mazākumā. Jā, un pirmajā periodā gan ievērojams bija Prizmas pārsvars metienu attiecībā, saskaitīts 16 pret 7 metieniem. Nenoliedzam, viens skaitliskais vairākums, kas Prizmai bija, palīdzēja iegūt šo tiešām lielo pārsvaru izdarīto metienu attiecībā. No spēles ziņā tā noteikti pirmajā periodā bija līdzīgāka, nekā to norāda metienu attiecība. Tikmēr Jelgavnieki iegūst ripu. Julians Misjus meklē piespēļu līnijas, atspēlē to Popovam, Popovs uz lās līnijas, atpakaļ Misjus uz apakšu, pa vārdu konstrukciju trāpa ripu. Ivans Ripčiks notur ripu zonā Popovs, vēlreiz nogādā to līdz Misjus. Popovs īsas saspēles, Misjus jau tuvojas vārtiem ar ripu Homjakovs, vēlreiz Popovam atspēle. Artūrs Homjakovs labi piespēlē Grundmanim uz tukšiem vārtiem. Pēdējā piespēle iespējams bija lieka šajā epizodē. Grundmans ar ripu atkārtots metiens. Ripu nav piespējis vien tagad. Tā ir zem Jāņa Auziņa kājsarga. Kas par uzbrukumu Jelgavnieku izpildījumā? Ļoti tuvu pretnieku vārtiem noslēdz viņu šo izspēli. Ļoti tuvu bija viņa vārtu gūmam. Taču pārliecināšu joprojām komandas vārtos Jānis Auziņš.
Pečūra par tādaļu zonu iemetienā, šoreiz pārāks iemetienā. Iemetienā Pečūra un Jānis Auziņš raidri pārisam laukumam. Minūte vēl skaitliskajā vairākumā Jelgavniekiem. Gelāžas ar ripu. Iegūst to Adeļsons. Un jau Rudolfs Prūss ievada ripu pretnieku zonā. Adeļsons aiz vārtiem. Nu, neizdodas piespēle, neizdevās to notvert Matīdzam Gelāžam. Atradās viņš labā metiena pozīcijā. Prizma kontrolē ripu skaitliskajā mazākumā. Raju to pārisam laukumam. Bīstam lēkāja tā pa ledu. Līdz ar to nemaz netika viegli, neizdevās to apturēt Cimermanim. Un ripu pie Ivana Ripčika, 2-1! Ripčiks neizdodas metiens. Pacēl pats savu ripu gaisā. Taču neizdevās Ripčikam apdraudēt pretnieku vārdus. 20 sekundes tikai palikuši vairākumās, ko spēlēt viesiem. Labi iegūst ripu Māris Miezis, pats lauž uz vārdu priekšu, tiek apturēts. Felku tīstaus pret Bērziņu, Bērziņš iegūst ripu. Dolguškins notur ripu zonā pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā. Jelgavnieka ripu prasa piespēle Rināts Rusinskis, atgriež laukumā Širokovs. Tieši Rusinskis arī iegūst ripu, paspēja to piespēlēt uz priekšu, lai nevarētu Maksims Širokovs viņam to atņemt. Dolguškins savā aizsardzības zonā centīsies ātri atgriezt uzbrukumā Zemgala Misjus. Nu, nebija ripa. Šķērsojas zona, jebkurā gadījumā zona tiek fiksēta iemetiens laukuma neitrālajā daļā. Jā, notikumiem bagāta spēle abu komandu starpā. Intensīvs Zemgales skaitliskais vairākums. Taču Jāņa Auziņa vārti tā arī paliek neiekaroti. 12 minūtes palicis, ko spēlēt otrajā trešdaļā. Joprojām rezultāts tikai 1-0. Prizmas labā vienīgo vārtu autors iemetienā pret Vladislavu Adeļsonu. Nu, viņu vietā stāsies Edijs Brahmanis. Un iegūst Edijs Brahmanis ripu, pats ievada to zonā. Nevar saglabāt ripus kontroli pretinieku zonā. Un ātri arī ripus kontroli pazaudē pavisam. Jakobsons piespēles priekš Ogorodņikovam. Ogorodņikovs laukums stūrī pret diviem pretspēlētājiem pazaudē ripus kontroli. Atgūst ripu Miks Lībsbergs, piespēle Brahmanim. Un Armands Bērziņš ievada ripu pretinieku zonā. Metiens atvēr to Rihards Cimermanis. Dolguškins ar ripu. Prūsis jau uzbrukuma zonā. Un centās izspēlēt vārdu priekš Adeļsonam. Piespēle tika bloķēta. Uz lās līnijas Popovs laba piespēle. Adeļsona metiens asas metiens. Adeļsona izpildījumā ripu pie Jāņa Auziņa. Jā, nenoliedzam. Vladislavs Adeļsons šajā sezonā ļoti labi apliecinājis sev Jelgavnieku sastāvā. Labākais vārdu guvējs komandā. 18 vārdus guvis. Nu, un Latvijas šeminātā kopumā vairāk vārdus guvis tikai Mārtiņš Cipuls. Viņa kontā 19 vārti. Jā, un tikmēr hokeja klubu Lido Kurbats spēlē izdodas pirmā periodu otrajā pusē. Panākt neizšķirt Edgaram Homjakovam, kurš atgriezies pēc izciestās 5 spēļu diskvalifikācijas. Taču svarīgākā cīņa mums šobrīd attēlā. Jelgava pret Prizmu. Nenoliedzam dienas centrālā cīņa. Vienīgā cīņa, kurā laukumā tieks divas play-offos iekļuvušās komandas. Un galu galā arī gana nopietna cīņa Jelgavnieku cīņā par otro vietu čempionātu kopvērtējiem. Ričards Bernhards ar ripu pats met. Trāp ripu vārdu konstrukcija. Redzēja, ka Artūrs Homjakovs nevarēs izdarīt metienu, ka viņam tur pat aiz muguras sako pretnieks. Labs krista apstīšu spēka paņēmiens par Ričardu Bernhardu. Jelgavnieku gan ātri atgūst ripu. Tā piespēles priekš neizdodas uzņemt ripus kontroli Ripčikam un fiksēts pārmetiens. Nedaudz vairāk kā 10 minūtes jāspēlē otrajā trešdaļā. Iemetiens Jelgavnieku aizsardzības zonā. Un joprojām abas komandas ļoti intensīvi, ļoti saistošu cīņu demonstrē šodien laukumā.
Prizma Rība, pretnieks zonā, Ķūzis metiens, neizdodas metiens Rihardam Ķūzim no zilās līnijas. Komuls piespēles Mirnamam aiz vārtiem. Nu ko, Jelgavnieki atgūst Rību, var doties uz priekšu komandas kapteins Feuk Tistovs. Piespēle Ripčikam, Ripčikam metiens kritienā, Rību vārtu priekšā un Prizma Rību atgūst. Tās uzmetiens arī Prizmas izpildījumā, nu un šeit jāpiespiež Rību Cimermanim. Tur pats sadzina sniegu Cimermaņa sejā Niklaus Balgals. Nu, pie viņu uzreiz devās skaidroties uzreiz trīs Jelgavnieku hokejisti. Tikmēr vēl viens iemetiens Jelgavnieku aizsardzības zonā tieši puslaiku otrajā trežuļā aizdīta. Prizmai laukumā otrā maiņa. Trešā maiņa. Beizeks kopā ar Bezsmertnību un Artūru Apfelbaumu. Beizeks iemetienu aplī tiek nomainīts, viņa vietā tieši Apfelbaums arī stāsies. Un Apfelbaums nav apmierināts ar to, ka tieši viņa dēļ lika nomainīties Beizekam. Bija ieslidojis viņš jau iemetienu aplī. Tikmēr misus. Centās piespēlēt Feuk Tistovam, neizdevās nogādāt Rību līdz partnerim. Labi, Rosinskis aptur Bezsmertnību, laukuma neitrālajā daļā. Vēlreiz Rosinskis ar Rību šoreiz nogādāto drošībā līdz gal lažim. Rību vēlreiz Prizmas aizsardzības zonā, ielika tur tā neuzkavējis. Rību aiz auziņa, mainās tikmēr Jelgavnieku uzbrucējs Širokovs ar Rību. Piespēles priekš, vēlreiz labi spēlē aizsardzība Rosinskis, jau laukuma neitrālajā daļā sagaida pretnieku spēlētāju, atgūst Rību gelāžis. Ātrā tempā Artjums Ogorodņikovs cenšas ievadīt Rību pretnieku zonā. Tik tālu viņš tiek, pie zilās līnijas, pie laukuma apmales tiek apturēts Adeļsons. Kritienā metiens nūzinā ar to pusi, tikmēr spēle vārtsarga laukumā fiksēta. Rudolfs Prūss uzskrēja virsū Rihardam Cimermanim, saķēries viņš ar auziņu, atvienot auziņu vārtos. Atradās viņam aizķēršies kāja aiz auziņu kājasarga. Iemetiens laukuma neitrālajā daļā. Adesons Prūss Ogorodņikovs laukumā Jelgavniekiem, pretniekiem pirmā maiņa. Prizma Rība. Jā, skaidrs, ka šādā spēlē būtu ļoti svarīgi, ja Prizmai izdotos dubultot savu pārsvaru. Ļoti intensīva spēle abu komandu starpā. Un šādā spēlē nenoliedzam maču liktenis ātri var mainīties. Galu galā jau daudzkārt esam redzējuši Jelgavnieks ļoti tuvu vārtu gūmam. Bērziņš caur apmalu piespēlē apsītim. Un šeit pieslēdz fiksēt zonu. Dolguškins vēl laukuma neitrālajā zonā ieguva Rību. Zonā tobrīd jau atradās Ogorodņikovs un vēl viens uzbrucējs. Jelgavnieka Rība izdodas uzvarēt viņiem iemetienā ar to Popovs, piespēja uz labo malu Mišjus, Mišjus tālāk Homjikovam, Homjikovs atpakaļ Mišjus, Mišjus metiens bloķēts. Neizdodas Prizmai izvadīt Rību no zonas, tagad ar otro piegājumu tas izdodas sekmīgāk. Cīņa par Rību laukumu neitrālajā daļā, maz pietrūks Bairziņam, lai aizskriet viņš ar Rību prom. Pats vēl uzspēr komandas rezervistu soliņu. Neizdevās viņam epizodē aizsniegties līdz Rībai, tikmēr vēlreiz uzbrukuma smailē Jelgavu, Mišjus aiz vārtiem. Aktīvi tur cīņā pret viņu Niklaus Balgalvs, arī Sergejs Pečūru un Rihards Ķūzis. Nu ieilgs šī cīņa par Rībai aiz auziņu sargātajiem vārtiem. Viss beidzot izspēlē prom no šīs epizodes Rību prom Sergejs Pečūra. Un Brahmans notver Rību gaisā, var doties uz priekšu Prizmu. Brahmans ievada Rību zonā. Piespēlē Lipsbergam, Lipsbergs uz vārtu priekš jau mēģināja nogādāt Rību Širokovam. Pečūra, metiens no asleņķa arī pie Cimermaņa, Cimermans saglabā Rību spēlē.
Ēriks Žohovs. Jeva drip zonā. Pats dodas cīņā par to. Un pacelt tiesnešu roku. Maksimums Širokovam. 2 minūšu sots. Bīstam spēle raugs pacelt nūju. Ēriks Žohovs joprojām uz ledus. Nu, redzēsim šeit visas iespējas nopelnīt. Protams, arī 2+2 minūšu sots. Širokovam otrais noraidījums šajā spēlē. Es čieku, ka nav asins redzams Ērikam Žohovam. Nav nekas uzplēsts. Līdz ar ko, jā, parādot, saskatās tiesneši tikai 2 minūtes maksimum Širokovam. Taču vēlreiz atbildīgā spēles brīdī atstāja savu komandu mazākumā. Viens no pieredzējušākajiem prizmas spēlētājiem. Vēl viens vairākums zemgalē. Adeļsona maiņa uzsāks skaits kā vairākumu izspēle. Viņš laukumā kopā ar Žohovu un Ripčiku. Aizsardzībā Dolguškins Jākapsons apsīts ar Rīpu. Iegūst to uzreiz, dodas cīņā par to Ripčiks. Atspēlē Dolguškinam, Dolguškins jau tālāk Jākapsonam. Jākapsons caura apmalu notur Rīpu zonā. Vēlreiz viņš ar Rīpu labi piespēl Žohovam. Žohovs meklē piespēli. Piespēlē Rīpu Rīpčikam Žohovs. Nu, neizdodas šoreiz saspēle Jelgavniekiem. Labi, tur ir pretnieks zonā zemgala. Pagaidām bez metieniem pauziņu sargātajiem vārtiem vairākā pusminūte. Jau aizdīts skaitliskajā vairākumā metienu pauziņu vārtiem vēl nav sekojuši. Jākapsons ar Rīpu piespēlē to partnerim Dolguškins. Un metiens uz lās līnijas garām vārtiem Dolguškina izpildījumā. Vēlreiz Jākapsons. Jākapsona uzmetiens un piespiež Rīpu Jānis Auziņš prizmas vārtos. Minūte 7 sekundes vēl vairākumā Jelgavai. Iemetiens prizmas aizsardzības zonā. Nāk laukumā Mīsju svirklējums. Viņš kopā ar Arturu Homjako un Ričārdu Bernhardu aizsardzībā Popovs un Grundmanis. Jā, atkārto būs šis iemetiens. Iemetien aplīk gan Mīsjus paliks. Jelgavnieki ar Rīpu, Grundmanis piespēl Popovam, Popovs met, krietni virs vārtiem lido Rīpa. Grundmanis ar to uzlās līnijas ātri atgriež pie uzbrucēja pie Bernharta. Viņš Rīpas kontroli nesaklabā, to atgūst Grundmanis, Popovs. 50 sekundes vēl vairākumā, Popovs piespēl Homjakovam, Homjakovs metiens un Rīpa pie Jāņa Auziņa. Nu, gan vienkārši, līdz galam vienkāršiem metieniem viens spēja Rīpa izspēlēt Jelgavnieki, ar tiem gan pārliecinoši Auziņš tiek galā. Tiesa abās reizēs pēc abiem metieniem nāks viņam piespiest Rīpu. Vēl 46 sekundes vairākumā, Jelgavniekiem paliek tas pats virtinējums, prizmas četrinieks mainās. Iemetienā Mišķis šoreiz neiegūst Rīpu. Ar to prizmu apsīts Raida Grāpmalu un uz zilās līnijas turpinās cīņa par Rīpu, tā ir ārpus zonas. Popovs uzmanīgi jāspēlē, izdodas viņam savaldīt Rīpu, neatdot to pēc šūram. Nu jau piespēles priekš, zonā Bernhards saglabā Rīpu Arturs Homjakovs. Taču labi pret viņu cīnās Sands Grīnbergs, nenonāk Jelgavas hokejisti vēlreiz līdz metienu pozīcijai. Grundmanis iegūst Rīpu zilās līnijas, vēlreiz nostājušies pretinieku zonā. Nu šeit mēģināja smūki izspēlēt Rīpu Homjakovs, nogādāt to Mīsjus šķērsām zonām. Mīsjus un Kaspar metienu nolūst metiens, neizdodas Ričardam Merhardam pēdējā sekundes skaitliskajā vairākumā. Un arī otro skaitlisko vairākumu šajā trešdaļā Jelgavai neizdodas izmantot, atgriezies laukumā Širokovs. 5 minūtes, 15 sekundes līdz otrās trešdaļas noslēgumam, un tā arī nav izdevies pārspēt pagaidām Jāna Auziņa pretinieku vārtos Jelgavniekiem. Auziņš arī ar Rīpu, Grapmalu to piespēlē tālāk prom no savu vārtu priekšas. Līpsbergs ievada Rīpu zonā, atstāja to Širokovam, Širokovam metiens lido virs vārtiem. Un Adeļsons iegūst Rīpu pretuzbrukums. Ogorodņikovs piespēl Prūsim, Prūsis daudz laika izdarīt metienu tukšu vārtu un nepaspēja atkārtot metienu izdarīt Adeļsons. Rosīnskis ar Rīpu metiens no aizsaga neredz. Auziņš metienu izdarīšanas brīdī taču trāpa Rosīnskis augumā. Auziņam paspēja Auziņš sakļaut kājas sargus savus komandas vārtos.
izcilu spēli demonstrē Prizmas vārtsargs. Nenoliedzam. Jānis Auciņš galvenais iemesls, kādēļ Jelgavniekiem šīs dienas spēlē vēl nav izdevies gūt vārdus. Hevka Tīstovs laukumā kopā ar Miezi un Julijānu Misjus. Misjus ar Rīpu, cīņa par to pie laukuma apmals un nogādā to dziļāk zonā Jelgavnieki. Hevka Tīstovs iegūst Rīpu laukuma stūrī. Atspēle Dolguškinam uz zilo līniju. Jākubsons notur Rīpu zonā. Nevarēja izdarīt metienu. Misjus aiz vārtiem. Agresīvi spēlē pretinieki. Atņem viņam Rīpu. Un nu jau Prizma ar Rīpu. Var doties uz priekšu. Riekstiņš piespēle Pečūram. Pečūra nesavalda Rīpu. Atdoto pretinieku aizsargiem. Jākubsons atspēle Dolguškinam. Un nu jau uz priekšu piespēle Hevka Tīstovam. Nācis laukumā Eriks Ozola. Neizdodas Hevka Tīstovam metiens. Bloķē to Patriks Marcinkēvičs. Un Riekstiņš gluži kā čaislina Rīpu tālāk prom no savas zonas. Grundmans. Piespēles Žohovam. Žohovs arī pretinieku zonā. Tiek griež ganām Rikardam Ķūzim. Pats izdara metienu atvēja to Jānis Sauziņš. Rīpa joprojām spēlē. Un Prizma raida Rīpu pārisam lakumu. Šeit gan pārnodienas tiek fiksēts. 3 minūtes 30 sekundes līdz otrās trešdaļas beigām. Vēl viens iemetiens Prizmas aizsardzības zonā. Ja un šeit tiesnes aprunājas ar Jelgavnieku spēlētājiem. Vēlējās vēl pēdējā brīdī viņu nomainīties. Un to tiesnes neļāva. Žohovs, Homjakovs laukumā un Ogorodņikovs laukumā Jelgavai. Iegūst viņa Rīpu Grundmanis. Ātri izspēlē Rīpu metienu uz vārdu priekšā. Atlec Rīpu turpat vārdu priekšā. Neredzēja to Jelgavnieku uzbrucējs. Grundmanis tāls uzmetiens pa vārtiem. Iegūst Rīpu Homjakovs. Artūrs Homjakovs turpina meklēt vārtus. Zemgales hokejs nenoliedzam pieder viņiem pārsvars šajā trešdaļā. Taču pagaidām tas nav ļāvis panākt neizšķirt šajā spēlē. Sands Grīnbergs iegūst Rīpu. Prizma pretsbrukumā. Grīnbergs piespēlis vārdu priekš Komulam. Pacēl tiesnešu roku. Būs noraidījums Zemgalei. Nomainījies jau Alziņš pret sesto laukuma spēlētāju. Aizturētais sots. Balgals piespēlē Grīnbergam un šeit kļūdās saspēlēs Filpa. 2 minūšu sots par pretinieku turēšanu nūju Zemgalei. Zemgales rindās noraidīts Julians Misjus. Jā, nu maz laika palicis līdz trešdaļas izskaņai, taču šobrīd labi iespēja laukuma saimniekiem dubultot savu pārsvaru, attālināties no Jelgavniekiem. Uzvar iemetienā Prizmas pirmā maiņa, taču aizsargi īsti nesaprot savā starpā, nenotur Rīpu zonā. Širokos ātri piespēlē Biseniekam un Rīpu jau pie Cimermaņa. Dolguškins un neizdodas vēlreiz Širokam un noturēt Rīpu zonā. Uzmanīgi jāspēlē, protams, aizsardzībā šobrīd Zemgalei. Nedrīkst viņu pieļaut to, ka viņi nonāk iedzinājusi jau ar diviem vārtiem. Tomēr gandrīz divas pilnas periodas Zemgale ir aktīvi meklējuši. Aktīvi centušies iekrot auziņu sargātos vārtus, pagaidām bez panākumiem. Līdz ar to nonākot pie rezultātu 0-2 šīs ceļš pretī vismaz punktam šīs dienas spēlē. Kļūt jau krietni grūtāks trešajā periodā. Tālu izslidojas auziņš no vārtiem. Piespēle pa gaisu uz priekšu, uztver to Sergejs Pečūra, taču bloķē Rīpu aizsargs Rīpu ārpus zonas. Minūte 13. Minūte 13 vēl jāspēlē vairākumā Prizmai. Precīzi 2 minūtes līdz perioda beigām. Pečūras maiņa laukumā Prizmai, viņš kopā ar Rieksiņu. Patriku Marcinkēviču.
Taču Ripčiks vēlreiz ripa aiz ausiņu sargātajiem vārtiem. Un ievada prīz muzika. Minūte vēl jāspēlē vairākumā. Jūras Bērziņš atstāja ripu Marcinkevičam. Marcinkevičs atpakaļ piespēlē Bērziņam. Bērziņš tālāk jau pret Čūram. Nostājušies pretinieku zonā prizmas spēlētāji. Var izspēlēt kādu kombināciju. Riekstiņam piespēlē. Neuztver viņš ripu. Pacīnās par to vēl Jūras Bērziņš. Riekstiņš uz lās līnijas. Kriss Apsīts. No man labi domāt piespēle, taču redz šo piespēli. Arī Matīs Gelažs bloķē to ripu ārpus laukumu. 37 sekundes vairākumā paliek laukumā otrā vairākuma brigāda prizmai. Pečūra pret Fevku Tīstovu iemetienā. Ripa brīva un to iegūst Jelgavnieki. Dolgūškins. Mēģina vēl aizskriet pretuzbrukumā. Nonāk līdz pretinieku zonā, ieraida ripu aiz vārtiem. Un labi bloķē piespēle Māris Miezis. Miezis ar ripu laukumu stūrī. Labi dedzina šīs svarīgās sekundes. Skaidrskajā mazākumā tikai 15 vēl palīdz, ko spēlēt prizmai. Viens ātras uzbrukums ir iespējams, taču nekas vairāk. Mazākā 10 sekundes vairākumā Marcinkevičs vēl paspēs ievadīt ripu pretinieku zonā. Marcinkevičs apstāv vārdus piespēlē, atstāja viņš ripu vārdu priekšā, tur nevienu partneru nav. Tikmēr Jelgavnieki izturas kādus, ko mazākums reiz pieslēdus uzbrukumu Julians Mišus un izspēles tukšiem vārtiem netrāp par ripu Māris Miezis. Rudolfs Prūss ar ripu pašam vajadzēja mēs šajā epizodē nenoliedzam. Tikmēr pacēl tiesneša roku, vēl viens vairākums būs arī Zemgalei. Otrās trešais izšķirošajās sekundēs vēlreiz paliek mazākumā prizma. Uz noraitīto soliņu dodas Niklaus Balgals. 25 sekundes vēl jāspēlē otrajā trešļā. Ļoti maz laika Jelgavai. Prizmai jau trešais noraidījums šajā periodā, kas apliecina to, ka Jelgavnieki ir iegūši maču kontroli vismaz zināmā mērā. Un atsevišķos momentos netiek pretinieku līdz. Jelgavnieku hokejistiem, nu tikmēr šeit būs jāatkārto iemetiens. 25 sekundes, maz laika un skaidrs, ka vispirms jāuzvar iemetiens, lai vēl būs ko varētu cerēt šajā trešdaļā Zemgala. Izdodas uzvarēt iemetienu Popovs ar ripu. Pats met, ripa tālu atlec gaisā un nenotur to zonā Jelgava. Popovs, 20 sekundes vēl. Popovs piespēlis tālu apmalu, Mišus īsti neuztver ripu. Tā piespiest. Pēdējās sekundes otrajā trešdaļā. Popovs ievad ripu zonā, piespēlē to Mišus. Piespēl Homjakovu un Homjakovs met virs vārtiem metiens. Grundmans atkārtots metiens līdz ar svilu patvērto Jānis Auziņš. Izcils prizmas vārtos Jānis Auziņš šajos divos periodos un rezultāts joprojām pēc divām trešdaļām 1-0. 1-0 prizmas labā trešajā periodā. Nu karsta, nenoliedzam karsta cīņa gaidām, tikmēr pārtraukumā piedāvājam jums iepriekšējo Optibet hokeja līgas spēļu labākos momentus. Otrajā trešdaļā prizma vairāk kārt kļūdījās, vairāk kārt noraidījās. Kopumā jau trīs noraidījumi prizmas sastāvā. Skairs, ka arī šajā spēles aspektā jābūt uzmanīgām abām komandām trešajā periodā. Abas komandas joprojām šķir tikai vieni vārti. Abas komandas jau ir atgriežušās laukumā un jau ir gatavs atsākt spēli. Zemgales piesniegs gatavs atsākt spēli. Skailskajā vairākumā Homjakovs, Mišus. Un Ričārds Bernhards, aizsardzībā Grundmans Popovs. Jā, un atbildīgs 20 minūtes priekšā abām komandām. Pēdējās 20 minūtes iespējams šajā Latvijas čempionāta regulārajā sezonā. Iespējams tādēļ, ka jebkurā laikā nav izslēgts arī pagarinājums šīs dienas cīņās ar abām komandām, kas kā ierasts. Ilgs līdz 5 minūtēm, līdz kādas komandas pirmiem gūtajiem vārtiem spēlēju tikai ar trim laukuma spēlētājiem.
Jā, pietrūks šajā spēlē. Jelgavniekiem viņu rezultīvākā spēlētāja ir Rustam Begova. Begovam 15 vārti, 37 punkti, taču komandas galvenais snaipers Vladislavs Adelsons šodien ir spēlē. Ir bijis arī tuvu vārdu gūmam, taču pagaidām savus 19. Vārdu sezonā nav vēl guvis. Nu, Mārtiņš Cipulis paralēlējā spēlē vārdus guva, līdz ar to viņu kontā jau 20, līdz ar ko, nu, mācīcams, ka Vladislavs Adelsons varētu Cipulu panākt vai pat pārspēt, līdz ar to Mārtiņš Cipulis visai droši regulāro sezonu noslēgs kā netvien čempionāta rezultīvākais spēlētājs, bet arī labākais vārdu guvējs. Tikmēr šeit atsācies trešais periods, iegūst rīpu Jelgavnieki. Cimermans piespēlē rīpu Popovam. Popovs jau uz priekšu. Arturs Homjakovs ievada rīpu zonā. Tiek garām diviem pretsvaltiem. Pats izdara metienu. Tas tiek bloķēts. Rīpu lido garām vārtiem. Jelgava rīpus kontrolas saglabā. Grunmanis piespēlē Popovam. Kājās ātri neutralizē situāciju. Popovs piespēlē tālāk Homjakovam. Mišus metiens tuvējā vārtajā stūrī. Un vien tagad rīpu piespiesta. Labi epizode. Vēl viena laba epizode Jelgavniekiem. Skaitliskajā vairākumā līdz bīstamam metienam tiek Julians Mišus. Taču nespēja pārspēt. Viņš Jāni Auziņš šajā epizodē minūtu un vienu sekundu vēl skaitliskajā vairākumā jāspēlē. Paliek laukumā tas pats virknējums Jelgavniekiem. Iemetiens uzvarēts ar rīpu Popovs piespēle. Piespēle Homjakovam. Homjakovs meklē partnerus. Mišus vēlreiz. Un labi piespēle no aizvārts. Netrāpa vārtos rīpa Krīš Grundmanis. Rīpa ārpus zonas. Paliek laukumā joprojām tas pats virknējums Zemgalei. Aleksejs Popovs ar rīpu. Atstāja Homjakovam. Homjakovs nevar iet zonā. Atkāpjas. Piespēlē Mišus. Mišus. Un labi piespēle Bernhardam. Zemgala atkal zonā. 25 sekundes vēl vairākumā atspēlē Popovam zilo līniju atpakaļ Bernhardam. Bernhards vārtu priekšā aktīvs Julians Mišus traucē Jāņa Auziņa redzamību. Popovs piespēlē Grundmanim. Grundmans labi piespēlē šķērsām zonai ātri saspēlē un šeit kļūdās Aleksejs Popovs. Neuztver rīpu, izlaiž to ārpus uzbrukuma zonas. Pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā Aleksejs Popovs pats piespēlē vārtu priekšu netrāpa rīpu Krīša Grundmanis. Kas par izdevību Krišam Grundmanim? Tikmēr Nikolaus Balgals atgriezies laukumā. Abas komandas vienādos sastāvos. Trīs skaitliskā vairākuma iespējas. Zemgale šajā spēlē jau nav realizējusi. Taču turpin doties. Viesus priekšu. Rīpčiks izspēles. Žohovam metiens. Rīpa pa vārdu stabiņu trāpa. Vārdu stabiņš glāb šajā epizodē prizmu. Vēl viens Rusinski metiens. Vārdu priekšā mēģināja pielabot rīpa Žohovs. Pēc viņa pieskāriena rīpa lido tālāk prom no vārtiem. Rusinskis piespēle galažiem spēcīgs galažu metiens atvērto Auziņš. Labi uzsāk. Arī pirmo uzbrukumu pēc skaliskā vairākuma izskaņas Zemgales hokejas. Taču šeit kļūdās Edis Brakmanis piespēle Bērziņam. Rīpa vārtos! 2-0 rezultāts Bērziņam. Otrie vārti šīs dienas spēlē. Tikko kā izcietuši spēles skaliskajā mazākumā prizmu dubulto savu pārsvaru trešā perioda ievadā. Skaisti vārti kļūdījās savā aizsardzības zonā. Jelgavnieka aizsarga Edis Brakmanis izcīnīja rīpu un piespēlēja to Armandam Bērziņam, kurš vēlreiz pārspēja Rihardu Ciemermani. Nu, šobrīd jau Jelgavnieku ceļš pretī neizšķirtam, pretī uzvarai šīs dienas spēlē kļūst krietni sarežģītāks. Un vēl viena laba izdevība. Cimermaņa sargā to vārdu priekšā. Uzreiz pēc gūtajiem vārtiem turpina prizmu doties uz priekšu. Šobrīd iegūst komfortablāku vadību. Vēl viens riekstiņu metiens, pēc šurā rīpa metiens garām vārtiem. Riekstiņš ar rīpu. Ilgāku laiku pietur to pie laukuma apmāles. Piespēlē Ķuzim. Ķuzis aktīvi pret viņu cīnās atkļums Ogu Roģņikavs un iegūst rīpu raitu ārpus savas aizsardzības zonas, taču fiksēts pārmetiens. Vēl viens labs uzbrukums prizmai uzreiz pēc gūtajiem vārtiem.
Nu redzēsim, kāda atbilde kapitāra Zemgalei. Ļoti ilgu laiku komandi centusies gūt vismaz vienus vārtus, tas nav izdevies. Un šobrīd ceļš pretī punktiem šīs dienas spēlē krietni tālāks, taču, kas svarīgāk, ceļš līdz uzvarai, nu nenoliedzami, ir vēl tālāks. Tikmēr pārspēja ātrumā pretnieks Rudolfs Prus pats izdara uzmetienu pa vārtiem, to bloķē Krīss Apsītis, Komuls arī metiens garām vārtiem. Nu, uzmanīgāk jāspēlē savu vārtu priekšā Zemgalē. Izdodas gaņiem raidīt arī pārpus zonas. Ogrodņikovs, Grundmans lauž uz priekšu, netiek garām diviem pretspēlētiem laukuma neitrālajā daļā. Un Artūrs Komjakovs pirmais pie rips metiens vārtu pārliknis. Otro reizi šajā periodā. Periodu nepilnās 4 minūtēs vārtu Stabiņš glābi Jāni Auziņu un Prizmas komandu Artūrs Komjakovs vēlreiz. Šoreiz mēģinās būt precīzāks Rikšāns Bernhards. Uzbrukums mailē tiek nopļauts un sots skaidrs. Nepārprotams pārkāpums Prizmas rindās par pretnieku klupināšanu. Ar nūju noraidīts Miķels Freimans. 4. Reizi paliek skaidriskajā mazākumā Prizma. Nu tagad vai nekad? Arvien mazāk šādu iespēju palicis šajā spēlē Jelgavnikim. Skailskais vairākums trešā perioda pirmajā pusē. Nu ļoti svarīgi, protams, būtu to realizēt. Visbeidzot pārspēt Jāni Auziņu. Izcīna rīpa Jelgavnieki. Ripčiks. Nu un pārtver šo piespēli. Kristaps Riekstiņš pats dodas uz priekšu. No šeit zona fiksēta, jā. Uz zilās līnijas vēl mēģināja apmānīt pretinieku spēlētāju. Ar nūju izvadīja arī pārpus zonas. Iemtiens laukuma neitrālajā daļā. Minūte 46 sekundes vairākumā Zemgalei. Adēļsons pret Smirnovu iemetienā izcīna Jelgavnieka rīpu. Piespēlis tālo laukumu malu. Tur neizdod Žohom iegūt rīpu. Pazaudējis nūju. Rihards Čūzs uzreiz dodas nomainīties. Brīvā nūja nu var patraucēt Jelgavniekiem. Šobrīd pretnieks zonā, taču fiksēta zona. Neizdodas viņam šo zonu sasniegt. Minūte 27 sekundes vēl vairākumā. Atgriežas laukumā Misius kopā ar Homjakovu un Bernhardu. Pavisam īsu brīdi pavadīja viņu uz rezervisu soliņu. Tieši viņiem liela spēles laiks šajā skaliskajā vairākumā uztic komandas galvenais treneris Valērijs Kuļibaba. Homjakovs ar rīpu piespēl Popovam un nu jau Bernhards ievadrību zonā sagaida viņu ar spēku paņēmienu. Prizmas spēlētājs rīpu slīd pārvisam laukumam. Misius. Piespēle Homjakovam. Homjakovs pretinieks zonā. Pats met. Misius vēlreiz ar rīpu. Saglabā to pretinieku zonā. Taču šeit labi cīnās Krīss Apsītis. Zilās līnijas labi nospēlē Grundmans. Piespēle Popovam. Tālāk jau Homjakovam. Homjakovs Misius. Nostājušies pretinieku zonā Zemgales spēlētāji. Popovs ar ripu pie zilās līnijas pats met. Ripa gaisā vārdus tā arī nesasniedz. Un šobrīd Krīss Apsītis pirmais pie ripas. Raid ripu pārvisam laukumam. Nomainās abu komandu virknēju. 34 sekundes vairākumā Jelgavai ar ripu Artūrs Homjakovs. Nu vien tagad Homjakovs nomainās. Nu, prasa ilgu laiku šīta nomaiņa Zemgalei. Pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā Ripa Popovs joprojām nevar ievadīt uzbrukumu. Un Valentīns Feoktistovs ar Ripu ievada to pretinieku zonā. Pēdējās sekundes. Prūsis atspēl Dolguškinam. Dolguškinas šāviens vārtus tā arī nesasniedz. Un šeit gatavs vārtu priekšā, savu vārdu drošību aizstāvēt kāds no Prizmas spēlētājiem. Jebkurā gadījumā 4. Skaitliskais vairākums spēlē un neizdodas Zemgalei to realizēt.
Paliek laukumā Feoktistova vipnējums Jelgavniekiem, viņš kopā ar Prūsu Nogorodņikovu. Taču abas komandas jau pilnos sastāvos. Iemetiens uzvarēts, taču ripas kontroli Jelgavniekiem vēl jāpacīnās. Un nogāsts Artjoms Ogorodņikovs, pacelt tiesnešu roku, tomēr pirmajā brīdī roka nebija pacelta, aizturētais sots, vēl viens noraidījums Prizmai. Jā, nu Artjoms Ogorodņikovs saķēris. Lēnā gaitā atstāja laukumu. Un Maksims Širokovs trešo reizi spēlē atgriežas uz komandas noraidīto soliņa. Nu dāvina laukuma saimnieki iespējas pretiniekiem. Pagaidām tās nav izmantotas, taču skaidrs, ka katrs nākamais skatiskais vairākums jau var būt citādāks. Feoktistova maiņa būs tā, kas uzsāks skaidrs, kā vairākuma izspēle Jelgavnieku rindās. Aprinājas Feoktistovs ar Julianu Mišus jau. Iespējams prāto par to, kā izspēlēt rīpu. Šobrīd gan jāizcīna vēl tās kontrola. Mišus ar rīpu pret viņu pēc šūra. Aktīvi cīņais auziņu vārtiem un prizmi iegūst rīpas kontroli. Kristaps Riekstiņš savu rāpumā rāja drību pāri visam laukumam. Ar to Cimermans ātri nomainās prizmas četrinieks. Tikpat ātri jau pretnieku zonā atgriež Julians Mišus. Atspēl zilo līniju Jakobsonam, piespēl Dolguškinam. Dolguškins met, pielabo vārdu priekšā un atkārtots metiens rīpu atvēr. Jānis Auziņš vēl izcela izdevība zemgalē, nenolīdzam pagaidām labākā trešajā periodā. Maz salīdzinoši trešā perioda pirmajā pusē bijušas labas izdevības. Zemgalē Jakobsons ar rīpu izcīn to pie pretinieku vārtiem. Mišus piespēl gar apmalu, pieslēgsies uzbrukumam. Feoktistovs atstāja rīpu Prūsim, tālāk jau Mišus aiz vārtiem, neuztver rīpu, tagad to izstāja. Izsit viņam to Jānis Auziņš, labi darbojas aizsardzībā prizmas vārtsargs. Labi iesaistās spēlē Mišus, pats piespēl Prūsim, Prūša metiens trāpa Prūsas augumā Jānim Auziņam. Vārtu priekšā Niklaus Balgavs, Kristaps Jakobsons gatavi noskaidrot attiecības, taču izšķir viņus saulēcīgi. Mača līnija tiesneši. 59 sekundes vairākumā viena izcila izdevība Jelgavnieku radīja. Taču joprojām ar to visu ir par maz, lai prizmas vārtos pārspētu Jāni Auziņu. Pamazām attālinās no savu laukuma priekšrocības. Pusfinālā sērijā Zemgales hokejisti vēl daudz darba viņiem jāizdara. Lai vēl mainītu šīs cīņas liktēm. Vēl jāspēlē gan daudz, vēl nepilnas 13 minūtes. Popovs ar rīpu. Piespēlē Homjakovam. Homjakovs. Neizdodas Popovam metiens, taču tikmēr fiksēts spēle vārds ar glaukumā. Iemetiens sakos laukuma neitrālajā daļā. Jā, nu Kurbats lido spēle. Pamazām iebirdzās jau gaidītajā gultnē. Kurbats izvirzījies vadībā ar rezultātu 4-2. Līdz ar to Zemgalē nepieciešama uzvara šīs dienas spēlē. Ogorodņikovs ievada ripu zonā. Labi, viņš cīnās pret Ēriku Bisnīku. Ogorodņikovs piespēl partnerim. Popovs uz lās līnijas. Piespēl Grundmanim. Grundmanis piespēl pēdējā brīdī bloķējas. Izgulienā to bija prizmas spēlētājs. Ogorodņikovs aiz vārtiem. Pietur rīpu. 30 sekundes vēl vairākumā. Homjakovs nesapratās šeit ar Māri Miezi. Un nu jau rīpa ārpus prizmas aizsardzības zonas. Tā pie Riharda Cimermaņa. Mainās prizmas četrinieks. Mainās arī atsevišķi uzbrucēji Jelgavnieku sastāvā. Pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā. Homjakovs ātrā tempā atgriež rīpa zonā. Grundmans pieslēdz uzbrukumam. Saglabā zemgalē rīpas kontroli, taču aiz vārtiem tiek apturēts. Jā, nu skaidrs, ka nespējot realizēt 5 skaidriskos vairākus, tikmēr izcila izdevība Ivanam Ripčikam, trāpa viņš garām vārtiem rīpu.
Nu, rāda Jānis Auziņš, ka riba bija ārpus laukuma. Tas fiksēts netika, spēle turpinās. Izcila piespēle no aizvārts, taču Ivans Rīpčiks raida nedaudz garām vārtu stūrim ripu. Un neizdodas arī viņam atklāt rezultātu. Pieci skaitliskie vairākumi tā arī palikuši neizmantot, un skaidrs, ka šādi turpinot nu grūti. Grūti būs pacīnīties par uzvaras Zemgalei. Izcils. Komandas vārtos ir Jānis Auziņš. Niklaus Balgals ar ripu. Prizmu jau pretuzbrukumā pietur ripu pretinieku zonā. Balgals tiek nogās, tiesneši svilpa klusē. Taču neizdodas arī Prizmai īsti iegūt ripus kontroli. Grundmanis piespēle Armandam Bērziņam augumā, taču iegūst ripu Jelgava, Adeļsons pats lauž līdz metienam un metiens garām vārtiem. Neļāva brīvu metienu izdarīt pretinieki ar ripu no Jovērīgas Žohols, atgriež to pie Adeļsona. Adeļsons, Rosinska metiens, vēl pēdējā brīdī Rīpčiks vārtu priekšā izdara metienu garām vārtiem. Freimans aptur Adeļsonu. Cīņa pie laukuma apmels. Saglabā ripas kontroli Zemgala spēku paņēmiens ar manu Bērziņu izpildījumu aptur viņš Adeļsonu un atgūst ripas kontroli. Prizma dodas mainīties. Prizmas piecinieks, pārmetienu nav. Puse laika šajā periodā vēl palikusi ko spēlēt. Un Jelgavnieki joprojām izmisīgi mēģina atrast pretinieku vārtus. Un bīstams pretuzbrukums Patriks Marcinkevičs ar ripu pietur to ilgāku laiku. Pēčuram piespēlē atpakaļ pie Marcinkevičs. Marcinkevičs piespēlē aizsargam metiens. Labs metiens. Pēdējā brīdī vien šo riekstiņu metienu vārtu augšajā stūrī atvēja Rihards Cimermanis. Vēl viens iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā. Uzvar Jelgavnieki iemetienā. Miezis ar ripu. Un labi piespēlē Arturam Homikovam. Homikovs viens uz vārtiem, tā arī līdz metienam nenonāk, bet vēlreiz pacēlta roka. Kristapsīts noraidīts par pretinieku lupināšanu ar nūju. Vēl viena kārtējā iespēja Zemgalei. Izmisīgi par izmam brīžiem cīnās aizsardzībā. Un nopelna šos sodus. Vien pēc otram sods acīm redzot Jānim Auziņam. Dodas šo 2 minūšu sodu izciest Sāns Grīnbergs. Tieši tā, Auziņam 2 minūšu sods. Uzvar iemetienā Zemgala, Popovs atstāja ripu Homjakovam. Arturs Homjakovs pats met vārtu priekšā, traucēja Auziņa redzamību, vēlreiz misijus, ripu tā arī līdz vārtiem gan nenonāca. Grundmanis uz zilās līnijas piespēlē ripu Žohovam. Žohovs atpakaļ Grundmanim, Grundmaņa metiens ripu pie Auziņa. Nē, tas sarežģītākais metiens Krišgu un izpildījumā lieliski redzēja metienu izdarīšanas brīdi Jānis Auziņš. Vēl viens iemetiens prizmas aizsardzības zonā, minūte 33 sekundes skaitliskajā vairākumā Zemgalei. Jā, nu prizma kopš otrās trešdaļas sākuma nopelnījis 6 noraidījumus. Krišgu un mans ripu. Piespēle vēlreiz Miezim nu jau. Miezis piespēle gar vārtu priekš un riekstiņš raida ripu tālāk prom no vārtu priekš. Notur ripu zonā Miezis, taču atstāja ripu laukumu iemetiens. Iemetiens prizmas aizsardzības zonā. Minūte 15 sekundes. Žohovs kopā ar Adeļsonu un Homikovu turpinās skaitliskā vairākuma izspēle.
Zemgalē. Arī šoreiz izdodas uzvarēt Iemtienā, taču uzreiz pazaudē ripas kontroli Zemgalu. Atstāja tā prizmas aizsardzības zonu no saviem vārtiem. Jāuzsāk uzbrukums viesiem. Ēriks Žohos ievada ripu zonā. Nonāk līdz labai metienu pozīcijai. Metienu izdarīt nepaspēja. Vēlreiz nostājušies pretinieks zonā Zemgales hokejisti. Galažas ar rīpu. Galažas ilgāku laiku pietur rīpu. Adeļsons piespēlēs vārtiem. Žohos piespēlēs vārtu priekš Ripčikam neizdodas. Pagrūt nedaudz mugurā. Prizmas aizsargs Ivanu Ripčiku. Līdz ar to arī šajā epizodē Ripčika metiens lido garām vārtiem. Rosinskis šāviens no zilās līnijas atvēra ar kājsargu. Šo ripu auziņš Rosinskis notur ripu zonā. 25 sekundes vēl vairākumā Adeļsons taču atstāja ripu laukumu vēl viens iemtiens. Sekos prizmas aizsardzības zonā daudz darba šajā periodā Jānim Auziņam. Nenoliedzam nogrums dara savu. Taču šobrīd vēl turās savas komandas vārtos pārliecinoši Jānis Auziņš. Burtiski trīs noraidījumi pēc kārtas. Gandrīz 6 minūtes no vietas spēlē skaitliskajā mazākumā prizma. Skaidrs, ka tas ir ļoti, ļoti liels sloks komandas vārtsargam. Kristaps Jākabsons uz lās līnijas ar rīpu piespēle Feuktistovam. Feuktistovs atspēlē tālāk rīpu atpakaļ Jākabsonam. Jākabsona uzmetiens vārtu priekšā pielabo rīpu. Un apturēt spēli. Valentīns Feuktistovs paspēja vēl vārtu priekšā pielabot rīpu. Tā bija brīva zem Auziņa kājsargiem, taču ātri piespieda šo rīpu Jānis Auziņš. Arī šajā epizodē svilpa un tikai 5 sekundes vairākumā palicis, ko spēlēt Zemgalē. 7 minūtes, 44 sekundes šķir prizma no ilgi gaidītas uzvaras pēdējā Latvijas čempionāta regulārās sezonas spēlē. Apsīts piespēlē ripu gar apmalu un notur to zonā Dolguškins. Atgriezies laukumā piektais spēlētājs. Spēcīgs prūšu metiens krietni virs vārtiem lido. Nu, pielaboja piebuķēju šo metienu. Nu, ir Kristaps Riekstiņš. Līdz ar to mums sako vēl viens iemtiens. Tikmēr Zemgale jau 6 skaitliskos vairākumus nav realizējuši. Tā arī nav. Prizmas vārtos pārspējis Jāni Auziņu. Iemtienās zaudāts arī prizma Freimanis. Piespēles priekš, tikmēr pacelt roku. Nu, saskatīju šeit 2 minūšu pārkāpumu. Un vēl 2 minūtes Jānim Auziņam būs jāstrādā aizsardzībā. Ja nu šķita, ka Jelgavnieku spēlētājs pats paklupa. Taču noraidījums Sandim Grimbergam tika saskatīts. Septītais vairākums Zemgalē. Nu, Valērijs Kuļbab vēl tur rezervē pusminūtes pārtraukumu. Iespējams, ka šis ir tas brīdis, kad tas būtu jāpieprasa. Nevarētu teikt, ka komanda būtu to vārtiem. Nu, Ēriks Miļūns neizpratnē arī prizmas atbalstītāji, kas šeit Volvo ledus halē atrodas. Tikmēr kārtējā iespēja vairākumā Zemgalē viss beidzot. Pārspēt Jāni Auziņu komandas vārtos. Nu, tiesneši tagad savā starpā apspriedīsies. Būtu pavisam muļķīgi, ja viņi izdomātu, ka noraidījumu nav bijis. Un spēle var atsākties vairākums Zemgalē. Uzvaru kārtējo reizi iemetienā Zemgale. Labi, viņš šajā spēles aspektā šīs dienas duelī. Ogoroņikova metiens, ripa garām vārtiem lidošajā epizodē. Pacīnās vēl Jākabsons par ripu, taču tās līd pārisam laukumam. Pie tās būs Cimermanis. Cimermans raida to tālāk gar apmalu Dolguškinam. Izvērās Dolguškins no Andrejas Smirnovas spēka paņēmiens, saglabā ripas kontroli.
No, Ogorodņikova piespēle pa galam nesekmīga un šeit zona. Nu, prasa Ēriks Miļuns iemetienu Jelgavnieku aizsardzības zonā. Tiesneši nepiekāpis, iemetiens būs turpat pie prizmas zilās līnijas. Minūte 26 sekundes vairākumā pagaidām nav izdevies Zemgalē nostāties pretnieku zonā. Sākt skatās kā vairākuma izspēle. Un pēc šo riego strīpu mazākumā izdara uzmetienu pa vārtiem, tas lido garām vārtiem. Popovs ar rīpu piespēlē to Homjakovam. Homjakovs tālāk jau ieraida zonā rīpu, atdod to pretiniekiem. Vēlreiz no savas aizsardzības zonas jāsāk sēgas kā vairākuma izspēle Zemgalē. Krišs Grundmans ievada uzbrukumu. Nu, diezgan smagnais lido Krišs Grundmans. Skaidrs, ka nav viegli ne tikai mazākumā cīnīties, bet arī no vietas spēlēt vairākumā, būtībā divām maiņām. Julians Misjus izspēlis vārdu priekš Popovam. Nu, neizdodas līdz metienam šeit nonākt Zemgalē. Misjus piespēla Homjakovam. Homjakovs ar rīpu atspēla Grundmanim. Grundmans piespēla partnerim. Vēlreiz Grundmans īsts saspēle ar Māri Miezi. 37 sekundes vairākumā negaidīts Grundmaņa metiens. Vīglis atvēra to Jānis Auziņš. Grundmans notur ar augumu ripu zonā. Ar ripu Miezis. Laukums turi, aptur viņu Andrejs Smirnovs. Turpina abas komandas cīņu par ripu. No šeit nogāst arī prizu spēlētājs, tiesnešs Vilda klusē, taču Rīpa vēlreiz slīd pāri visam laukumam. Septīto skaits, ko vairākums šķiet tūlīt pat prizma būs realizējusi šīs dienas spēlē. Krišs Grundmans arī atstāja to partneriem, pats dodas mainīties pēdējās sekundes skaitliskajā vairākumā. Ēriks Žohovs. Un atgriežas laukumā Sāns Grimbergs, abas komandas vienādos sastāvos izcila izdevību. Metiens no tuvējās puses atvēra to Auziņš. Adelsons atspēla Rosinskim. Rosinskis tālāk partnerim. Žohovs. Žohov metiens un rīpa pie Jāņa Auziņa. Labs metiens Ēriks Žohov izpildījumā, taču nevainojums. Nevainojums spēlē savas komandas vārtos Jānis Auziņš. Izcila spēle aizvada. No un šobrīd tikai 5 minūtes viņš šķir no trešās sausās spēles šajā sezonā. Jelgavnieki, protams, darīs visu iespējamo, lai to nepieļaut. Vēl ir laiks, lai atgūtu divus vārtus. Rosinskis metiens no zālās līnijas garām vārtiem. Nav ātruma Zemgales uzbrucējam. Raida ārpus aizsardzības zonas rīpa prizma ar to Rosinskis. Tālāk jau uz priekšu. Ripčiks ievada ripu zonā. Saglabā ripas kontroli, Ivans Ripčiks var piespēlēt zonas vidū, brīvs atbrīvojas bija Galažis. Nu, līdz viņam ripa Jelgavniekam neizdevās nogādāt, tikmēr Brahmans centās aizskriet pretuzbrukumā, tas viņam neizdevās. Vēl viens spēka paņēmiens, Ēriks Žohovs laukuma centrā aptura Miku Lībsbergu. Nu, Miks Lībsbergs tik uz brīdi nevarēja pielikt otru kāju pie ledus, soliņu sasniedzis. Izmisīgi turpina Jelgavnieki cīņu par vārtiem šīs dienas spēlē. Jākupsons atgriež ātri ripu zonā. Piespēlis vārtu priekšu un nu Valentins Feuk tīstaus neizmanto izcilu izdevību. Jānis Auziņš izsit viņam ripu. Ļoti tuvu vārdu gūmam bija Valentins Feuk tīstaus, taču nu šķiet šajā spēles stadijā gandrīz jau jebkurš Zemgales hokejists ir bijis tuvu vārdu gūmam, taču Jāni Auziņu nevienam tā arī nav izdevies pārspēt pēc čura. Aizraida ripais Cimermaņa vārtiem, dod atālpus brīdi savai komandai. Izsludo no vārtiem Auziņš. Mazākā 4 minūtes līdz pamatlaika beigām. Nu, acīmredzam, noguruši arī Zemgales spēlētāji. Un kļūdās. Tieši tas arī notiek. Grīnbergs piespēlis vārtu priekšu neaizsniec līdz metienam partneris. Dolguškins izmisīgi cīnās abas komandas. Bet nu būtībā visu trešo periodu Zemgales spēlē ar diviem virknējumiem. Un šobrīd traucē. Nenoliedzam traucē tas komandai. Abi šie virknējumi ir acīm redzami noguruši. 3 minūtes palikuši līdz pamatlaika beigām. Kaut kas ir jāmaina Zemgalē. Nevarētu teikt, ka
Šajā trešdaļā komandai būtu bijuši ļoti daudz izcils vārdu gūšanas iespējas. 2-3 ir bijuši šajā, taču otrajā periodā nenoliedzami. Tādu bija vairāk. Nogās Mārs Mieša, šoreiz noraidījuma nebūs. Miķels Freimans ievada ripu zonā. Pats met ripu garām vārtiem. Balgavs mēģināja noturēt ripu zonā, tas viņam izdodas, taču pie ripas atkal pretinieki. 2 minūtes 40 sekundes līdz pamata laika beigām. Izšķirošie brīži šajā spēlē. Mārs Miezis ātrā tempā ievada ripu zonā. Joprojām ar diviem, ar kādiem 7-8 uzbrucējiem spēlē. Spēlē Zemgale. Brīžiem pamainās malēji uzbrucēji, kas dodas laukumā. Un jā, 4 aizsargi. Tikmēr pēc Grundmeņa metiena bloķēto Smirnovs atstāja ripu laukumu. Vēl viens iemetiens Prizmas aizsardzības zonā. Jā, neko nemainu. Valērijas Kuļibaba. Nāk laukumā Adelsons ar Ripčiku un Žohovu. Tikko viņi jau bija laukumā, no pat jau arī atgriežas. Skaidrs, ka šiem spēlētājiem un Jānes lielākā nāsta. 2 minūtes 17 sekundes un Zemgalē nepieciešami 2 vārti. Adelsons iegūst ripu, taču Auziņš labi spēlē vārtu priekšā. Ar nūju raida ripu ārpus savas aizsardzības zonas. Rosinskis piespēlē partnerim Galaži, strāpa. Žokam neuznūjas lāpstiņas, bet viņam augumā. Vēlreiz jāatgriežas aizsardzībā, savā aizsardzības zonā. Pēdējās 2 minūtes sāks trešajā periodā. Tālu piespēles priekšē Erikam Žokam izcila izdevība. Piespēle pašam jāmet. Piespēle Adelsonam, Adelson tā arī nesasniedz. Ēriks Bisenieks pretuzbrukumā neatrodas viņš īsmetiem pozīcijā, taču vērtīgo laiku var pieturēt ripu pretinieku zonā. Riekstiņš tagad laukums stūrī būs pirmais pie ripas. Riekstiņš vēl viens uzmetiens no iznērto puses, šoreiz pēc čūras izpildījumā. Minūtu 30 sekundes līdz pamata laika beigām. Šobrīd jelgavniekiem pat neizdodas ievadīt uzbrukumu. Labi piebluķē Juris Bērziņš, Rīven Ripčik nūju. Neļauj viņam iegūt ripas kontroli. Minūte 15. Un šeit izcila izdevība Prizmai, neaizsniec līdz metienam Sergejs Pečūra. Turpin vēl cīnīties par ripu, labi cīnās, apsīts metiens pielabo. Gandrīz pielabo metienu lidojumu virziem Patriks Marcinkēvičs. Jādodas uz priekšu Zemgalē. Pēdējā minūte sākusies trešajā periodā. Izcila izdevība vārtu priekšā netrāp Valentīns Feoktistovs par ripu. Lido krietni garām vārtiem. Šis metiens, nu kādu svilpu vajadzētu Zemgales hokejistiem. Kādu pusminūtes pārtraukumu iemetiem pretinieku zonā, taču tam var būt par maz laika. Nu jau pēdējās sekundes rīt šajā spēlē šobrīd nu nekas neliecina, ka Zemgale varētu uzvarēt šīs dienas spēlē. Mīšu zona. Zona šeit svilpa. Iemetiens laukuma neitrālajā daļā. Nu nav pat vērts Simmermanu mainīt pret 6. laukuma spēlētāju. Laba spēle. Jo īpaši aizsardzībā demonstrēja šodien Prizma. Ieguva vadību jau pašā spēles sākumā. Un tā arī. Tā viens šķiet, ka būs spējis aiznes šo spēli līdz uzvarai. Nenoliedzam labu spēli aizsardzībā Prizmai noderēs pusfinālā sērijā pret Mogo, kas sāksies jau nākam trešdien. Nu, tikmēr savainots. Savainots Krišs Grundmans uz ledus palicis. Pēc kādas no sadursmēm. Nu, spēle beigusies. Tur gatavs Aleksejs Popovs vēl aprunāties, izreitināties iespējams ar kādu pretinieku spēlētāju. Krišs Grundmans joprojām uz ledus. Piesidoja pie viņa arī Armands Bērziņš, Ēriks Bisnieks. No pie soliņa Edijs Brakmanis gatavs jau ar Aleksēju Popovu izvicināt dūras. Nu, tas arī abām komandām šobrīd būtu lieki. Būtu lieki nopelnīt kādu diskvalifikāciju un nespēt komandai palīdzēt. Pusnās sērijas spēlēs Krišs Grundmans sāpēs šobrīd atstāja laukumu. Nu,
Cerēsim, ka varēs viņš savai komandai palīdzēt play-off sērijā. Galu galā šobrīd komanda nav arī Rustam Bega un nezinām vēl, kas ar viņu noticis. Tikmēr spēle beigusies. Prizms vin uzvaru ar 2-0 divi vārti. Armanda Bērziņa kontā un trešā sausā spēle sezonā Jāni Mauziņam. Šobrīd ap komandas spēlē atvadās viens no otra. Atvadamies līdz ar to mēs arī no jums. Tiekamies jau nākamdēļ 5. martā. Pirmā pusfinālsērijas spēle Kurbats savā laukumā. Uzņem hokeja klubu Zemgale. Visu labu!